Re! Viss ēters ir te! Pašā Rīgas centrā Aspazijas bulvārī valda mākslinieces krosība. Tur Rīgas centra daļamagniecības pamatskolā kopā ar latviešu bērniem mācās arī divas māsiņas no Ukrainas. Mazā Viktorija 2. Klasē, bet Anna 4. Meitenes jau atradušas daudz draugu un aktīvi mācās latviešu valodu. Labdien, mani savas Anna, man 10 gadi, man dzimšanas diena, 24. Novembri. Es mīlu fioletas krāsa. Man ir suni, suni sauc Osters, suni ir labradors. Es man ļoti labi latviešu valoda, es mīlu skolotāju Žanete, Laimu, Liene, Zane, nu, vse. Mans lielākais sapnis šobrīd ir iemācīties latviešu valodu, lai es varētu ar draugiem kontaktēties latviski, jo šeit atbraucu un baidījos, ka neatradīšu draugus, bet tagad ar mani draudzējas visa klase. Kad atbraucām, bija ļoti baila. Atvedā no Ukrainas negatīvu noskaņu. Man neko negribējās sākt no sākuma, man bija ļoti grūti. Bet, kad šeit iepazināmies ar cilvēkiem, mūs ļoti labi uzņēma. Neesmu sastapusi nevienu sliktu cilvēku šeit. Atbraucot, meitenēm nebija pat rotaļlietu. Klases biedru vecāki sāka man zvanīt, jautāt, ko vajag. Veda meitenēm rotaļlietas, flomāstērus, krāsojamas lietas. Mēs sajutām atbalstu, ka nevajag nokārt degunu. Meitenes sāk iet uz skolu, ir apmierinātas. Viņas jau ļoti labi integrējušās un draudzējās ar bērniem un ir ļoti atvērta rakstura un priecīgas. Un skolotāji arī par viņām priecājās, jo nu, viņas jau diezgan labi runā latviski. Mamma ar meitām Latvijā uzturas jākopš marta sākuma. Tētis ir miris jau pirms kara. Pirmos 3 mēnešus viņas dzīvojušas viesnīcā, vēlāk atrasta dzīvesvietu tuvāk skolai. Man šeit ļoti patīk, ļoti labi bērni un skolotāji. Man ir ļoti daudz draugu, šeit ir ļoti labi. Visvairāk man patīk latviešu valodu mācīties un fizkultūra, jo tur es attīstos. Man šeit ļoti patīk, jo man ir daudz draugu un šeit ir ļoti labi skolotāji. Šī ir ļoti laba skola. Esmu pie tās jau pieradusi. Es visvairāk vēlos kara beigas un braukt atpakaļ mājās. Ar māsām Savčukām tikās Anita Lesīte un Aivars Erdmans no Latvijas televīzijas.